Re, viss ēters ir te! Tāds tranzīts, kāds bija līdz šim, ir beidzies. Te ir jādomā par pilnīgi citām vērtībām. Tā par pašreizējo situāciju Krievijas agresijas un tai noteikto sankciju dēļ saka Latvijas stividoru kompāniju asociācija. Par to, kā turpmāk notiks kravu pārvadājumi caur ostām un pat dzelzceļu, pašlaik domā gan Latvijas uzņēmēji, gan valdība. Gada pirmajos divos mēnešos kravu apjoms Latvijas ostās palielinājās. Jaunākie dati liecina, ka šajā laikā pārkraut 7,5 miljonu tonnu dažādu veidu kravu, kas ir par gandrīz 0,5 miljonu tonnu vairāk nekā tieši pirms gada. Bet tagad gan satiksmes ministrī, gan ostās strādājošās stividoru kompānijas neslēp. Pret Krieviju ieviesto ekonomisko sankciju rezultātā jau šomēnes būs vērojams kravu samazinājums. Mums ir, kā terabautam, ir principā trīs tādi projekti, kas ir saistīti ar Krieviju. Ir liels jautājums, pieņemsim, pa Krievijas dzelzceļu. Šobrīd nav tādas sankcijas, kas aizliegt vest kravas pa Krievijas dzelzceļu. Ja kādā brīdī pēkšņi notiks tāda lieta, tad tas būs ļoti traģiski priekš visām ostām. Tiek lēsts, ka vislielākais kravu samazinājums būs Ventspils un Rīgas ostās pakāpeniski noslīdot par aptuveni 45%. Liepājā tie ir 11%, jo tā pārsvarā orientējas uz vietējām kravām. Kravu plūsma no Krievijas un Baltkrievijas Latvijas ostās šobrīd nav apstājusies, tomēr sankcija ietekmē neizbēgami samazinās. Eiropas Savienība nav noteikusi visaptverošu aizliegumu Eiropas Savienības dalību valstu ostās apkalpot Krievijā reģistrētus kuģus. Taču jāņem vērā, ka ir spēkā ļoti daudz un spēcīgas sankcijas, kurās ir iekļautas gan privāts personas, gan fizisks, tātad un juridisks personas, gan arī ir vienmēr jānoskaidro patiesā labuma guvējs. Ir bijušas situācijas tā, kad uz Angliju tika sūtīts kuģis, kurš tanī brīdī nebija sankcijās, aizejot līdz Anglijai jau bija situācija mainījusies, viņš bija sankcijās, viņš atnāca atpakaļ, protams, kad ir zaudēja. Un tāpēc arī šodien mēs runājam par to, ka mums ir jādomā par to, ka tāds tranzīts izpratnē, kas bija līdz šim, viņš ir beidzies. Tagad mums ir jādomā pilnīgi par citām vērtībām arī un par to, kā radīt lielāku pievienoto vērtību, kā industrializēt mūsu ostas, ja, lai nodrošinātu cilvēkiem darbu un ostu darbību. Satiksmes ministri jau paudus, ka sliktākā scenārija gadījumā dzelzceļa kravu pārvadājumu no Krievijas saruks par 85%. Savukārt uzņēmums Latvijas dzelzceļš informē, ka kravu apjoms pagaidām nav mainījies. Tās caur Krieviju uz Latvijas ostām sūta Ķīna, Kazahstāna un Uzbekistāna. Mēs šobrīd strādājam, mums ir kaut kāda apjoma, kurus mēs pārvadājam, un to mēs arī turpinām darīt. Un spekulācijas par to, bankrotēs, nebankrotēs, nē, šobrīd nekas par to neliecina. Mēs nevaram vienu akcentu likt tikai uz dzelzceļu vai uz kuģiem vai uz transportu. Principā multimodālie pārvadājumi, tai skaitā arī aviācijas bloks ir ļoti aktuāls. Strādājam ar šīm valstīm un es domāju, ka tā aktivitāte ir liela un tās ir mūsu iespējas. Latvijas stividoru kompāniju asociācija aicinājas valdību izveidot operatīvās rīcības grupu, lai pēc iespējas ātrāk būtu skaidri noteikumi, kā strādāt jaunu sankciju apstākļos. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.